No šodienas dārgāks kļūst neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta maksas izsaukums un citi maksas pakalpojumi. Izmaiņas cenrādī ir veiktas, jo palielinājušās NMPD resursu izmaksas, tostarp arī augušas degvielas un mediķu atalgojuma izmaksas. Tiesa izmaiņas neskar palīdzības sniegšanu iedzīvotājiem veselībai un dzīvībai kritiskās situācijās. Kas vēl mainīsies nākamgad, kad budžetā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam paredzēts izdevumu samazinājums par 1,6 miljoniem eiro? Un vai dienests arī plāno veikt darba organizācijas izmaiņas, samazināt brigāžu skaitu naktstundās? To šorīt skaidrosim plašāk. Uz interviju mums pievienojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktora Liena Cipula. Labrīt! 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 Vispirms par tām izmaiņām, tās, kas sāks spēkā no šodienas, tas jau ir agrāk plānots solis vai tomēr no ar pašlaik izmaksu situāciju. Tas vienkārši spiež šādu soli spērt. Katru gadu, kad tiek pārskatītas mediķa atalgojums, kad mēs redzam izmaksu pieaugumu noteiktās pozīcijās, kas skar maksas pakalpojumu pozīcijas, kuras ir definētas, teiksim tā, ar ministru kabineta noteikumiem, kādā veidā mums ir jāaprēķina cenas, mēs nākam ar priekšlikumiem un veicam šīs izmaiņas maksas pakalpojumu cenrādī. Tā kā iepriekšējā laikā tika pieņemts lēmums par mediķu atalgojumu palielināšanu, tas cēla darba stundu izmaksas, kā arī mēs redzam degvielas izmaksu pieaugumu, tad arī šāds cenrādis no jauna ir apstiprināts. Es tikai gribu uzsvērt, ka maksas pakalpojumus mēs tiešām sniedzam ārpus savas pamatfunkcijas, ko mēs nodrošinām, un nebūtu pareizi, ja kaut kādu daļu no šiem pakalpojumiem mēs sektu no tā finansējuma, kas mums tiek piešķirts neatliekamās palīdzības nodrošināšanai. Jūs varbūt varat ieskicēt nu skaidrībai, piemēram, kādi ir šie maksas pakalpojumi? Ļoti dažādi, piemēram, tā ir noteiktu lielo pasākumu tā teikt apstāvēšana, kur mūsu mediķu brigādes dodas un nodrošina neatliekamās palīdzības sniegšanu lielos koncertos, sporta pasākumos. Tās ir izmaksas, kuras tātad sedz rīkotāji. Tāpat, protams, viss, kas saistīts ar pacientu repatriāciju no uz ārzemēm, tie dažādi pakalpojumi, ko dienas nodrošina. Tāpat, protams, tie izsaukumi, kas ir saistīti ar ārstniecības iestādes izvēli, piemēram. Nu, un, protams, atsevišķās situācijās ļoti maza daļa, bet tomēr tie ir izsaukumi, kuri nav neatliekami, tomēr iedzīvotājs uzstāja uz to, ka viņš vēlas, lai brigāde ierodas un veic apskati, un tad šāds pakalpojums, ja mums ir iespēja, tiek veikts par maksu. Bet to sauc par maksas izsaukumu vai tas uzreiz ir nepamatotais izsaukums, vai tur ir diferenciācija? Tad, tas kur... ir maksas izsaukums jau savā sākumā, tad izvērtējot dispečers saprot, ka cilvēkam būtu iespēja citur vērsties pēc palīdzības, bet nu cilvēks uzskata, ka šī ir viņa vienīgā iespēja un ir gatavs maksāt. Tas ir ļoti laicīgi par to, ka tas jā, tātad visi tiek brīdināti, viņš piekrīt šāda izsaukuma izpildē, un tad mēs arī dodamies un tālāk piestādam rēķinu. Daudz šādu? Nē, nav daudz. Mums dienā tie ir līdz 10 izsaukumiem, jo gribu uzsvērt, mēs tiešām uzskatām, ka maksas pakalpojumi ir tikai tajās situācijās, kad tas ir tiešām, nu, respektīvi, kaut kāds organizēts pasākums, un visos citos gadījumos cilvēkiem būtu jāvēršas pašiem pēc palīdzības alternatīvās vietās. Nu, satraucoši šis cipars, ko mēs nosaucām, šis izdevuma samazinājums par 1,6 miljoniem eiro nākamgad. Kā jūs uz to raugāties, cik satraukti jūs paši jūtaties, kā tas vispār ietekmēs, kā to izjūtīs dienas, un ja to izjūt dienas, protams, ka to arī izjūt pacienti? Kā jau ieskanējas iepriekš, tad valsts pārvaldē kopumā tika dots uzdevums mazināt noteiktā apjomā izdevuma pozīcijas, kas skar preces un pakalpojumus. Protams, ka, ja mēs raugāmies uz dienesta tieši šo pozīciju, tad mums jāsaka, ka tur samazinājums nebūtu bijis iespējams, jo tās ir degvielas izmaksas, medikamentu izmaksas, automašīnu uzturēšanas izmaksas, un katru gadu mēs šajā pozīcijā prasām pat papildus finansējumu. Tomēr vērtējot iespējas, kā izrādīt solidaritāti, jo esam valsts pārvaldes iestāde, un mēs redzam arī sabiedrības augsto pieprasījumu pēc valsts pārvaldes, izdevumu mazināšanas, un mums patiešām ir iespējas, veicot efektivitātes pasākumus sadaļā, kas skar mūsu darba stundas, kuras mēs redzam iespējas atsevišķās vietās vēl mazināt. Esam solidarizējušies un uzskatām, ka drošībai novirzāmais finansējums ir prioritāte. Tāpēc pašlaik šajā laikā vērtējam iespējas veikt pārmaiņas darba organizācijā, kas jau līdz šim ir veiktas virknē vietu. Mums ir pieredze veikt
šādas pārmaiņas, mēs arī zinām kritērijus, pēc kādiem mēs vērtējam darba stundu samazināšanu, un tādā veidā varam piedalīties šajā sarežģītajā budžeta veidošanā, arī veicot izdevumu pozīciju samazinājumu. Bet ko tas praktiski tad nozīmē? Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbinieks strādās retāk, strādās mazāk cilvēku vienlaikus, vai kā tas praksē būs? Tie kritēriji, ko mēs esam saskaņojuši ministrijā, un tie ļoti nopietni, ka mēs neveiksim brigāžu tīkla samazinājumu, respektīvi vietas, kur atrodas brigādes, nekādā veidā netiks mazinātas. Tāpat mēs vērtējam iespējas alternatīviem pakalpojumu nodrošināšanas teiksim, pasākumiem, ko mēs varam veikt attiecībā no brigāžu izvietojuma, un vērtējam arī izsaukumu skaitu, īpaši uzsvarot, ka mums ir iespējas samazināt brigāžu skaitu nakts stundās, jo atsevišķās vietās mums ir tāda situācija, ka divas brigādes dežūrē naktī, bet izpilda vienu izsaukumu divās dienās tieši nakts stundās. Un šādās vietās mēs pašlaik vērtējam, kuras ir tās pozīcijas, kurās mēs varētu šādu nakts stundu samazināšanu veikt. Bet vai nepastāv tad, piemēram, kādi riski, ja nu tomēr dežūrēs tikai viena brigāde un tad būs vairāk izsaukumu, ko tādās situācijās? Es gribu uzsvērt, protams, jo vairāk ir brigāžu, un īstenībā, ja mēs pie katras mājas nolikt brigādi, tad mūsu riski mazinātos, un tomēr tie vēl aizvien pastāvētu. Dienesta darbības princips, ka mēs esam vienotā sistēmā strādājoši dienests, kas izpilda izsaukumus atbilstoši to prioritātēm, tas ir jāuzsver, un tā tad novirzot tuvāko brigādi, kas atrodas notikuma vietai. Brigādes nav piesaistītas saviem punktiem, un arī pašreiz var veidoties situācija, kad noteiktās brigādes vienlaikus abas neatrodās noteiktajā lokalizācijā, un mēs vienalga izpildām šos te izsaukumus, kas konkrētajā teritorijā ir. Mēs vienmēr vērtējam šos riskus, un, protams, mūsu prioritāte ir samazināt brigādes tieši tajās vietās, kur šādu risku ir vismazāk. To mums ļauj darīt mūsu statistiskie dati par iedzīvotāju skaitu, par izsaukumu skaitu, par tuvākajām brigādēm, kas spēs nodrošināt alternatīvu, un šādus pasākumus mēs esam veikuši virknē vietu Latvijā, un jāuzsver, ka, protams, ir svarīgi, ka mēs saglabājam visu brigāžu lokalizācijas tīklu, lai nepieciešamības gadījumā mēs varētu arī palielināt šo darbu stundu skaitu, ja tāda nepieciešamība rastos. Bet šis pārklājums tīri ģeogrāfiski skatoties, statistiski jūs arī sacījāt, kā tad uz Latvijas iedzīvotāju kopējo skaitu un viņu izvietojumu teritorijā, tātad iedzīvotāju blīvums, tomēr arī atšķirīgs ir šis brigāžu izvietojums un kopējais arī brigāžu skaits Latvijā. Nu, viņš ir pakļaujas īsināšanai, teiksim tā vēl, vai jau esam tomēr pie tādas diezgan Nu, ka mediķi tomēr nav par daudz jādomā tā, vai tomēr vēl par daudz uz cilvēku skaitu Latvijā? Latvijas īpatnējā situācija ir tā, ka pirmkārt mums ir liels brigāžu skaits attiecībā par iedzīvotāju skaitu, tomēr mūsu lielākais izaicinājums ir tieši iedzīvotāju blīvums. Mums ir jānosedz arī teritorijas, kur iedzīvotāju skaits ir īpaši mazs, nodrošinot šos te attālumus, ko brigādes var veikt noteiktā teritorijā. Bet mums ir vietas, kur brigāžu skaits vēl aizvien ir absolūti nepietiekams, un mums ir jāveido jaunas brigādes, un ir vietas, kur mums šis brigāžu skaits ir lielāks, nekā tas būtu nepieciešams. Un tāpēc jau iepriekšējā laikā mēs esam veikuši šādas pārmaiņas. Varbūt ilustrējot pateikšu tādu salīdzinājumu. Laikā, kad Rīgā tika plānotas brigādes, piemēram, Mārupē atradās kolhoza lauki, un tur nebija pilsēta. Pašlaik, faktiski, Mārupe ir pilsēta ar saviem iedzīvotājiem, bet tur nav ieplānota brigāde iepriekšējā laikā, jo vēsturiski šādas pārmaiņas brigāžu tīklojumā nav vērtētas. Pēdējos gados esam skatījušies vietās, kur iedzīvotāju skaits ir samazinājies, mēs veicam izmaiņas darba organizācijā, lai tajās vietās, kur iedzīvotāji ir pārvietojušies un pašlaik dzīvo, mēs varētu nodrošināt brigāžu pieejamību. Bet ne visur jau mediķi dzīvo tur, kur cilvēki dzīvo. Jautājums, ja jums jāpārmet nosacīt runājot brigādes no vietas, kur lielāka populācijas blīvums uz mazāku, tad kā tur to personāla nodrošināšana tajos punktos Latvijā? Arī tas ir izaicinājums jāatzīst, jo mums patiešām ir teritorijas, kur mums ir pieejami mediķi un mums nav problēma ar personāla nodrošinājumu, un ir teritorijas, kur mums ir ļoti izaicinoši piesaistīt mediķus. Tas ir arī atkarīgs no tām vietām, kur mediķi tiek sagatavoti. Piemēram, jā, Daugavpils koledžā, Jūrmalas koledžā mēs sagatavojam Liepājā. Mēs redzam, ka tur mēs spējam nodrošināt nepieciešamo mediķu skaitu. Bet teritorijās, kur, piemēram, nav šīs koledžas, nu, tad ir jāuzrunā studenti mainīt savu
dzīvesvietu iespējams, lai varētu strādāt, jo patiešām tas ir izaicinoši Latvijā ļoti atšķirīga situācija starp reģioniem. Nu, tik tālu par izmaiņām brigāžu skaita ziņā, bet kā ir ar cilvēku skaitu vienā brigādē? Vai tur kādas izmaiņas plānotas? Mēs vērtējam visu laiku to, kā mēs spējam efektivizēt savu darbu, un šeit tieši gribu uzsvērt efektivitāte kā pats galvenais uzdevums. Atbilstoši tai nepieciešamībai, kāds resurss mums ir vajadzīgs, mums tas būtu arī jāplāno. Vietās, kur mums ir ļoti zems izsaukumu skaits, respektīvi pat mazākā viens izsaukums diennaktī, mēs redzam iespēju dežūrējošā režīmā veidot brigādes divu cilvēku sastāvā, lai nodrošinātu reaģēšanu uz izsaukumu. Un nepieciešamības gadījumā varētu piesūtīt palīdzību. Es gribu teikt, ka, piemēram, pasaulē Eiropas līmenī mēs varēsim redzēt pat viena cilvēka reaģētāja, ja pirmā reaģētāja posteņus, kuri pirmie dodas uz izsaukumiem vietās ar ļoti zemu izsaukumu skaitu, tomēr nodrošina šo ātro reaģēšanu. Bet mēs šajā virzienā vēl neejam. Es tikai gribu teikt, ka efektivitāte kā tāda tieši parāda to, ka resursi, kurus mēs izmantojam, atbilstoši kvalitātēm un prasībām, ir, nu, tie nav lielākā nepieciešams. Es tādu salīdzinājumu gribu teikt, ja man būtu trīs biroju vadītājs, tad tas darbs ir padarāms vienam cilvēkam, un viņš ir ļoti svarīgs, bet, protams, ja būtu trīs, viņas varbūt to darītu vēl ātrāk vai vēl labāk. Arī šeit mēs vienmēr vērtējam. Trīs cilvēki, tās ir tās vietas, kur ir liels izsaukuma blīvums, liela attāluma līdz slimnīcām ir būtiski, lai tur ir personāls. Bet pirmajai reaģēšanai mēs redzam iespēju veidot divu cilvēku brigādes. Vēlreiz precizēšanai, viena cilvēka brigādi, jūs redzat iespēju arī pie mums veidot? Es domāju, ka nākotnē mēs varētu līdz tam nonākt, jo ja mums vajadzētu esošo personālu, piemēram, nodrošināt vēl kādā attālā reģionā, mēs redzētu, ka tur veidojas, piemēram, izsaukuma kopums, mēs varētu nolikt šādu reaģētāju. Tāds reaģētāji tiek izvietot arī lielās pilsētās, piemēram, Vecpilsētā, Tallinā mēs redzam cilvēki reaģē uz izsaukumiem ar divriteni. Latvijai absolūti neiedomājama situācija, bet šī reaģēt spēja ļoti svarīga, lai pēc iespējas ātrāk nonāktu pie cietušā un vēlāk jau kvalitatīvi piesūtītu papildu spēkus, kas var nodrošināt izsaukumu izpildi. Ko, paldies par sarunu. Noteikti novēlam, lai izdodas visiem, kam nepieciešama palīdzība, to uzreiz arī nekavējoties un pilnā apmērā sniegt, un lai pēc iespējas mazāk nepieciešams mazāk vērst pēc šādas palīdzības. Jā, paldies. Paldies, paldies par sarunu. Paldies.